250 miljoni tukšu pudeļu un skārdeņu. Tādu daudzumu tukšās taras Latvijas iedzīvotāji nodevuši 1400 depozītu punktos kopš šīs sistēmas ieviešanas tieši pirms gada. Šajā laikā gandrīz katra Latvijas mājsaimniecība apredusi ar sistēmu un izmanto iespēju atgūt pudeļu depozīta maksu vai ziedot to labdarībai. Taču ne visi tirgotāji joprojām ievēro likumā noteikto prasību nodrošināt depozīta taras pieņemšanu. Turpina Ģirds Virbulis. Ja pirmajos 6 mēnešos lietotāju depozītu sistēmā atgrieza aptuveni 83 miljonus depozītu vienību, tad no 31. Augusta līdz janvāra beigām divu tik lielu apjomu – 166 miljonus. Depozīta iepakojuma operators secina, tukšās taras nodošana iedzīvotājiem kļuvusi par ierastu ikdienas sastāvdaļu. 93% Latvijas mājsaimniecību ir lietojuši depozītu sistēmu. 71% no visu iedzīvotāju skaita lieto sistēmu vismaz reizi mēnesī vai biežāk. Ja? Manuprāt, tas rāda, ka šis jaunais ieradums, par kuru mēs runājam pirms gada un nezinājām, kā mums Latvijā ies, mums ir izdevies to kopā ieviest. Latvijā darbojas 1400 taromāti, kas izvietoti tirdzniecības vietās. Tomēr daļa komersantu joprojām izvairās šo likuma prasību ievērot, kaut arī tirdzniecības uzņēmumu par taromātu apkalpošanu saņem apsaimniekošanas maksu. Apsaimniekošanas maksa Latvijā un vispār Baltijā ir pati lielākā Eiropas Savienībā. Ja, tad apsteidzot tādas valsts kā Norvēģija, kā Zviedrija, ja, kā Vācija, ja, tad mēs kopā plānojam samaksāt, piemēram, tirgotājiem apsaimniekošanas maksās gandrīz 10 miljonus eiro. Prasību pieņemt depozītu sistēmu ignorē 12 tirgotāji 47 tirdzniecības vietās. Valsts vides dienests viņiem piemērojas piespiedu naudu kopumā gandrīz 21 tūkstoši eiro apmērā. Valsts vides dienests arī turpinās piemērot sankcijas un darbu ar šiem uzņēmumiem, lai tos jau jāsaka piespiestu iesaistīties depozīta iepakojuma pieņemšanā. Mēs esam centušies būt pretimnākoši un sankcijas nepiemērot visiem, kas meklē šos risinājumus. Un šobrīd uzņēmēji, diemžēl, mēs redzam, ka vairs arī nemeklē. Nākamajā gadā operators iecerējis paplašināt taromātu tīklu, kā arī ieviest pirmos lielapjoma taromātus, kuros varēs nodot iepakojumus jau uzreiz iebarot maisu ar tukšo taru. Ģirds Zvirbulis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.